Mersin doğumlu Germanlı, ümmet yaptırıyorsun Tunisi'yi izleyen videos. Kur mēs ejam, Sāriņ? O, kāda milzeņa. Tā ir hoga, dievstis ir dievstis. Nekustās gan. Mamma ļoti kākā. Audži grib paturēt olu. Nevar ņem. Tur ir papajāt, bet nedīk zaķi ņem galvu. Kā, man? Atāsim viņam knābīt vaļā? Tas ir īvuli, ka viņam tas knābīt atsiet. Tunisijas dienvidos ir ļoti daudz, kas no stārvārs. Šī ir pirmā stārvārs vieta. Šis ir nocietināts klētis. Vismaz tā šīs ēkas izmantoja pirms Star Wars filmēšanas sākšanas. Vēl viens vēsturisks objekts – vecākā berber pilsēta Tunisijā – Chenini. Mēs no berberu nopirkām tei. Čo par godi? Tā, stūrē. Es nezinu, kur. Padomus iebrauc kaut kādā... Čenguru ķeramajā. Sadedzināt, rieku tu kaut kādu pelnu biku. Dedzinājis kaut kādu. Riep? Riepa dedzinājis, jā. Malns rokš. Amaja. Nezinu, vai šitas ir baigi braucamais tālāk. Mēs esam bijuši daudzās vietās, kas tiek saukts par oāzi. Un šitā pirmo reize ir tāda, kāda es viņu atceros no knapmakdaka komiksiem. Pāris koki. Pa vidu peļķi un apkārt smiltis. Rajona centrs ir karstais avots oāzītes vidū. Mēs ir dumbri iespēlēties karstavotā. Pārģērbšanās kabīnīte. Kā vizit? Tā kā vannā? Siltāns kā vannā. Nobiedni? Jā. Ko tu mūdi? Teiktīgi labais. Sarī gribi. Apā! Sils, Audži? Ar kamieļiem mēs jau izklēdējāmies Marokā, bet šoreiz Sarčiks viens pats gribēja pamēģināt. Onkuls vēl teica, ka pa ceļam dziedās dziesmu kamieļam. Yeah.
Uh-oh. Nē, es tā plēntī. Upsī. O, ar nav vislabākā vieta, kur palika tukša akumulātori, bet vietējums nav palīgā. Nē, labāk! Hurrā! Šajā Tunisijas daļā ir ļoti, ļoti maz kempingi, un šis ir tāda tā kā, centrālā tikšanās vieta visiem, kas dodas uz Sahāru. Labi, cep. Es cep. Mēs iesim uz Souk, jeb vietējo tirdziņu. Mēs gājām uz pilsētu meklēt tirgu, bet šodien tirgus ir viss pilsēta. Mašīna otrādi. O, var. Es domāju, ka šito mašīnu vairs nevar braukt. Likās, ka tas ir ezers, bet tas nav ezers. Tikai sāls. Sāls, tik sāls. Pastīties, šitie ir sāls baseini. Wow! Ejam uzkāpt kalnā. Šī būs visapjomīgākā Star Wars filmēšanas vieta. Šeit es vēl otrā filmu filmētu. Pārāk mas un vilciens nevar iebraukt iekšā. Mājā ir iekšā. Tur ir tās, ka var ielīst. Tagad ir pūst ar to cementu metēji. Tas tā kā līdzakli par tā. Izskatās, ka filmēšanā vajadzēja tikai šitās durvis. Pārējais nebija redzams. Nostīsimies visi trīs filmas. Visam, esi tikai esmu tieši uz priekšu. Tur tālumā sāls ezera vidū ir vissvarīgākā Star Wars mājiņa. Mēģināsim aiziet. Es domāju, iet uz to tur tālu, mājiņu, 3 km tālu. Man liekas, kamerā viņu vēl nevar redzēt. Atatīšu šeit atpakaļ. Atums. Šitā laikam ir Luka Skywalker māja. Bet tu esi neieies iekšā, nevar? Labi, ieejam. Paskatāmies, kas tur ir. Duri kāds. Es parasti māju. Parasti māju? Šitā ļoti slavena māja. Kādam tas linkums sēdēt visu dienu pie suvenīra veikaliņa? Tā laikam ir lielākā nekurienu, ko es esmu redzējis. Kāda nekurienu?
Te pilnīgi nekā nav. Kaut kā jau ir. Tikai šitā mājiņa un suvenīru veikaliņš. Mēs esam Matmatā. Neizstās, ka te būtu daudz mājas, bet ir daudz mājas. Vienkārši visas ir zem zemes. Iesim tur iekšā, jā? Jā. Dušiņa? Baušanas. Wow, nice. Un viss ir zem zemes. Nu, bērni, iesim pastīties, kas tur ir. Tāda tie auži. Tu viņi taisi tādas mukas paklājiņas. Ar kā viņi ir dīdītos? Tu pretīsi uz auži. Šī arī ir Luka Skywalker māja, tikai šeit filmēja visus iekštalpu kadrus. Tie ir apziņotās films. Kā vienkārši viņai ir uzvasīt hotels, jā? Jā. Nē, viņš jau vienmēr ir bijis hotels, bet viņā ir... Viņā filmēja Star Wars. Hoteļa numuriņa arī diezgan stilīgi. Nu jau brauksim atpakaļ uz Tunisijas ziemeļiem. Tur vēlreiz satiksim mamiju un kopā pāris dienas pavadīsim pie dabas.